Esi sveicināts brīnumu pilnajā Laimas šokolādes pasaulē. Es esmu Laima, mīlestības, laimes un šokolādes dieviete. Šovakar ļauj man tevi aizvest burvīgā ceļojumā pa mīlestības, kakao pupiņu un Laimas šokolādes radīšanas ceļu. Četrus grādus uz ziemeļiem no ekvatora, Gvinejas līča piekrastē, aug brīnumaini koki. To augļu sēklas dod prieka un laimes sajūtu. Bet tikai cilvēku rūpes un mīlestība ļauj kakao pupiņām pārvērsties laimas šokolādē, kurai pasaulē nav līdzīgas. Jo vairāk mēs ar mīlestību dalāmies, jo vairāk mums tās ir. Un katrs nelielajās tropu plantācijās ar mīlestību aprūpētais kakao koks dalās ar mums saules un zemes spēkā. Jaunie kociņi ir kaprīzi kā mazi bērni, taču, kad otrajā dzīvības gadā to zaros saplauks tūkstošiem ziedu, tā ir īsta pateicības un mīlestības dāvana to kopējiem. Ziediem nav smaržas, tie apputekšņojas paši un ir vajadzīgi vēl 6 rūpīga un sirds siltuma pilni darba gadi, lai kakao kokos nobriestu lielas, sarkanbrūnas vai oranžas pākstis. Vienā kokā izaug vairāk kā 50 augļi, un katrā pākstī ir 30 līdz 50 pupiņas. Lai taptu 1 kg šokolādes, kakao koks dāvina mums vairāk kā 500 pupiņu. Ik viena no tām, tāpat kā pirms 100 gadu, karsē Āfrikas saules staros, pārklātus ar kakao koka sulīgajām lapām. Kad tas ir paveikts, aromātiskās forestero šķirnes kakao pupiņas no ganas galvas pilsētas Akras ostas sāk vairāk kā 10 000 kilometrus garo jūras ceļu pāri okeānam uz Latviju. Ir pagājuši vairāk kā 140 gadi, kopš Teodora Rigērta rūpnīcā Zaļajā ielā pirmo reizi sāka smaržot šokolādi. Bet Laima joprojām ir viena no retajām un unikālajām vietām pasaulē, kurā sarežģītajā un garajā pārtapšanas ceļā no kakao pupiņas tiek radīta īsta šokolāde. Ar Laimas meistaru prasmīgajām rokām tiek radīti īsti šokolādes brīnumi. Vispirms kakao pupiņas tiek attīrītas, tad grauzdētas, maltas un smalcinātas, līdz tiek iegūts tīrs kakao. Gaisā virmo šokolādes saldi rūgtenais aromāts, un kakao ceļot caur īpašiem veltņiem pārvēršas pulverī un tiek sajaukts ar kakao sviestu, līdz pārtop Laimas īpašajā šokolādes masā. Tai tiek pievienotas dažādas kārminošas piedevas un pildījumi. Tā Laimas meistaru prasmīgajās rokās mīlestībā tiek radīta Laimas šokolāde, kura krāšņi ietērpta sāk ceļu pie mums. Vispirms
Vislielākais spēks ir mīlestība, kuru var sajust ik katrā Laimas šokolādes gabalījā. Ar Laimas šokolādi ir saistīts kāds noslēpums. Jo vairāk mēs ar to mīlestībā dalāmies, darot laimīgākus citus, jo laimīgāki kļūstam mēs paši. Izvēlies mīlestību!